Oi, super intro vārdi! Nikola, tu dzirdēji, ko Alisa pateica? Jā. Ko viņa pateica? G-G-G-G-G-G-Unit. O, tad kas ir G-Unit vispār? Es domāju, ka mūsdienu jaunatne nezinu, kas ir G-Unit, tikai zinu es, un zinu Nikola, un zinu Alisa. G-G-G-G-G-G-Unit. Nu, ko mēs sākam šodien slodziņu pareizi? Jā. Kārtējo reizi. Mēs esam mēžā, dodamies ekspedīcijā. Nikola, uz kurienu mēs dodamies ekspedīcijā? Uz kalniņiem. Tātad mēs esam Šmērļa mežā. Mana bērnība. Tad pats savā bērnībā kopā ar Nūkapu. Nūkapu arī bija bērnībā. Te. Tie bija mūsu bērnības izklaides kalni. Tur bija agrāk slēpotāja bāze. Māja, kuru nojauca. Un tagad mēs aiziesim ekspedīcijā. Es parādīšu Nikolai, Alisai, Dianai. Visiem parādīšu tos kalniņus, kur es bērnībā šļūkāju. Kur mēs visi sīkai vācāmies un šļūkājam. Toreiz man likās, ka tie ir Everest. Viņi vienkārši tik liela kalni. Tagad esam pieaudzis. Noteikti man viņi liksies kā pauguriņi. Pareizi? Pareizi, Alis? Jā. A tev liksies liels tas kalns. Pareizi? Jā. G-G-G-Unit? Jā. Tev patīk G-Unit? Jā. Manas bērnības kalni. Kamēr baigi attālināt, tad ir baigais fišais uzlikts. Bet re, kur ir visi šie kalniņš, tad te mēs bērnībā visi sīkie ardījāmies. Tad iesim augšā un laidīsim pirmo braucienu lejā. Un Alis vienkārši super laimīgi laidīsies. Tev nav bail laisties no kalna? Ko tu teici, Alis? Es riktīgi baidos. Tu riktīgi baidies no kalniņa braukt? Jā. Kāpēc? Es varu nokrist. Nu ne, tu kalsi. Tad taču ļoti zem, lēja līdzeni tie kalni. Wow. Davai, Nikola, nobraucam ās lejā. Oj, Alis, kas notika? Es vanu, kas lesa. Ā, nu tad ir viss kārtībā. Davai, jūs esam ās brauc lejā. Pirmais testa brauciens. Nu, ja kas ar kājām piebremzēs? Nav nekas tās, tur vienkārši ļoti ātri braukt, tur var pašāri metrus nedaudz. Jā, tur var nokrist, iebraukt krūmas. Tā, tur var nokrist, iebraukt, nekas traks, vispār nekas traks. Ja jūs brauksiet no tā kalnīja, jūs, ja es nepaspēsiet vēl pabremzēt un brauksiet, tad jūs tur nokļūsiet. Ā, labi. Davai, Nikola, brauc. Davai, 3, 2, 1, aiziet. G-Unit? Super. Tā, ejiet malā, tā kāds var braukt tur un avārija būs. Davai, uzmanība, gatavība. Šo, davai. Aiziet! Instrukcijas iedotas, otrais brauciens. Nu, normāli nobrauc. Bez starpgadījumiem. Vo. Tā, tagad es parādīšu. Varbūt kāds no jums ir kādreiz bijis Šmērlī kalnos, un te bija kādreiz māja nojaukta slēpotai bāze no sovietskajiem laikiem. Un šis bija bīstamākais kalns šī vietā. Viņš ir nenormāls. Nu, kā atceries to kalnu? Viņš bija ļoti strauši. Un bīstams priekš mums bērnībā. Reāli, tikai trīs reizes nobrauc lejā un jau nomirus. Divreiz. Davai, Nikola, celies, ejam uz citu kalnu. Es nobraukšu testu braucienu no šitā mazā kalniņa. Ar tām mazajām starkanajām tādām mini. Jā. Kuras var laust. Ļoti stāvs kalns. Mūs kārt, tu slamājies. Nē. Paskat, tas ir smieklīgi.
Un tad visu slamāju. Pa pitkaņi pitka. Oskar, actions bija? Nu, tev vajadzētu pa stāvāku. Jā, šitais ir bērnu kalniņš, zini, tev normāli. Nu, vot, reku, šitais kalns vēl ir. A, te vēl viens ir stāvais kaut kāds. Davai, Alis, brauc, vai Niko? Jā, man baido! Davai, Niko, brauc un es aiz tevim. Davai. Es nokritīšu, Nikola, es aiz tevīm brauc. Agarā Need for Speed, tun tun. Davai, brauc, brauc, brauc. Brauc. Bļauc. Man viss sejā. Jā, man arī viss sejā. Es reāli tā kā mazs bērns, viss esmu novārtījies pa sniegu. Nu, es super šitais Everest. Šitais ir labs. Vai ne, Nikola? Jā. Nu, ko, ejam augšā? Eh, šitā mūsdiena jaunatne. Trīsreiz nobrauc un visu vairs nevar pakustēties. Jā, tad laikam telefons paspaidīt. Vai ne viņam tikai telefonu interesē jaunajiem? Loģiski. Pasies, trīsreiz, nu mēs bērnībā no rīta, kā atnācām tā līdz vēlai naktī. Tu arī telefonu esi? Gada nīpuspī, nu ko Diāna tagad izdomā, iekustināt savus kauliņus ierūsējušos. Vuuu! Bišu pa šķībā aizbrauc. Tātad notestēsim, vai šitās ragavas mani var izturēt. Nē, tu slamājies. Nu, nē. Tu slamājies. Dien, kā sajūts? Man arī. Oskar, kā sajūts? Super! Tā bērnīca garš. Dien, no šīm pārsēžās uz šīm, uz nopietnāk. Jo pro klasē iestājās. Aiziet! Ideāli nobrauc atkal. Kamēr Nikola, Alis un mamma brauc lejā, tikmēr Diāna kaut ko pastāstīs. Nu, Diāna, ko tu gribēji pateikt? Es gribēju pateikt to, ka no kalniņa brauktu forši. Jā. Bet iet augšā ir vēl foršāk aizvietot sporta zāli. Jā? Šīs aktivitātes? Šīs aktivitātes tā arī ir? No. Prieciņ šīs? Tā viš, lejā Nē, un pēc tam? Nē, šitien vēl diezgan pagarš, šitien diezgan tāds garš. Nu, šitie lielie kalni, jā, tā ir vairāk nekā Rīgas kalna. Te vienkārši tikai pacēlājs jāuztais šinījos kalnos, jo tā jau te visi kalnos, super. Šodien vispār ideāls pateicīgs laiks, lai šitā staigātos pa mēžiņu, lai braukātos, ir zils dēbestiņas, ārā ir kaut kāda nūle vai kaut kāda nūle vai cik tur grādi? Nē, bija mīns 3. Nu, bet man rokas nesals, tie ir okei. Garač ļoti labs laiks ir ārā, patīkams. Nav tas drūmums pelēkais ierastais. Labi, tagad būs pat kulminācija. Mēs iesim uz to stāvo kalniņu. Tas skaitījās pats ātrāk, bērnībā pats ātrākais kalniņš šinī visā apkaimē. Es jau nezinu. Visi jau ar gadiem varbūt ir izmainījies, bet es nezinu, vai Nikolu nenobīsies no viņa nobraukt. Es laikam noriskēšu.
te jau redzēs. Starp citu, tiem, kuriem ir jaundzimušie, var iedot lifehaku. AliExpressā es pasūtīju pa 90 centu gabalā, tur ir dažādās krāsās, un šitādi te uzliknīšu. Es tādus četras nopirku, priekšā divus aizmugurē, un viņus reku tumsā ieslēdz, viņš šitā mirgo. Un viņam ir režīmi. Atstarotāja vietā. Viņam ir režīmi, viņš var degt visu laiku, viņš var ātri mirgot, viņš var lēni mirgot un degt. Un šitā viss. Pagaidālis viss. Tā nav tumšs, un viņas redz no aizmuguras, viņas nu redz, pieņemsim, reku no sāna. Šitien vēl. Tā tas ir ātrais režīms. Un super, un naktī tu staigā, un tu jūties vismaz daudz maz droši, reku mēs arī uzlikām atstrādāt. Ka tumsā, ja kāds kaut kur brauc, lai viņš ierauga. Nejam, Nikola, ievērties. Šito? Jā. Nē, nu šito ne... Es tu nebraukšu. Nikola, tu brauksi? Nē? Viņš trīs turēs. Nu beidz, un šitas taču normāls, riktīgais. Dijāna, tu riskēs, tu brauksi pa šito? Nē, Vailda, vai tu brauksi? Beigās neviens nebrauc. Nu labi, davai es nobraukšu, doču. Es jau paskatīju tā autiku. Galvīt. Tuliņās būšu viss novārties, konkrēt. Nu davai. Oi, man viss mugur būs slapji, man vaļā palika. Nu nekas. Man bail. Ko bail? Tu taču gribēji, lai mēs braucam. Nu, malacis nobrauc. Tajā es redzēju. Alis arī brauks? Hozī, skrien. Reik puisīts brauc. Reik, ko vēl puisīts brauc lejā? Man seja nav slapja? Nē. Nav? Nu, davai. Nu, stāst. Bail bija? Nebija bail, vairāk bija tas, ka man sejā lidojas, laik sniegs. Davai, Nikola, tagad tev kā. Davai, Nikola, tagad. Davai. Pierādi visiem saviem vienaudžiem, ka tu vari. Nu, Nikola, kamēr baidās braukt no šejienas, Diana izdomāja, ka viņi grib izmēģināt. Nu, es jau arī ar zemajiem brauc. Nu, tuliņ būs. Nu, izstās bailīgi. Nu, tu vienkārši kājām, ja kas pieregulē. Nu, davai. Reik pat Alis saka, Diana. Diana, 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 Diana. Diana, Diana. Davai, davai, būs forši. Diana, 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 Diana. Aiziet. Rokas neliec aizmugurē. Ei, tu nosaki, viņa tālu aizgāja. Visi seji gan jau tāpat kā man sniegā. Nu kā bija, Dijan? Nepatika? Nu man arī visi seji bija slapi. Nikola, tu brauksi? Ar dībām. Nopietni, bez ragavām? Jā. Ei, tu. Ei, tu nost. Vajadzēja tā kā ragavām nobraukt. Vajadz. Nu tu kā foršāk. Nē, es nebūtu dībām. Nē. Kā patika? Man nepatika. Nu kā nepatika? Tas viņš bija foršs. Vismaz kaut kāds actions. Es nevaru uzskāt. Davai, dod roku. Mamā, es tā rožinā. Dod roku. Davai, Alis, nāc, sluņi nākšu pretī. Neviens netiek apakaļ kalnā. Do roku. Davai. Oi. Un kas tev tie pa cimdiem? Alis. Man vieglāk šitā paņemt. Tikai tad šļandzerīt. Es jau pats varu noslīdēt. Cik Alis svar? Dijāna grib padalīties saviem iespaidiem par braucienu no tā kalna. Man
nepatika, tāpēc, kad es tā kā laidu vaļā kājas, redzēju, ka es iekredušos kokā, kad es liku viņus uz zemes, vienkārši visu šitā te, un tu neko neredzi. Jā, šitā te viss bija kārtas. Atkal šitie, nu mūsdien jaunieši. Tev iedot Instagramiņu paspaidīt telefonā? Ņem, Nikoliņa. Tas tas, ko jūs bērni tagad darat. Tāda lūk, nu bija mūsu mazā izklaide. Ko es gribu pateikt? Iesaku visiem bērniem, bērnu vecākiem, ģimenēm, biežāk šādas izklaides. Tu atrodies svaigā gaisā, rosin vairāk kustību, attiecīgi kalorijas var padedzināt. Un vispār tas ir forši un fun un labs veids, kā pavadīt laiku ar ģimeni. It īpaši nekādu naudu arī nevajag. Tas viss ir pa velti, ko mums daba ir devusi. Šis bija tāds daily vlodziņš parasts. Ja jūs gribat, lai manā kanālā biežāk būtu daily vlodziņi, tad es labprāt gribētu, lai jūs zem šī video ieliekat laiku. Tas parādīs, ka jums patīk. Un vēl es gribētu, lai jūs komentārā ierakstat, kāds ir jūsu mīļākais bērnības kalns. Vai arī, ja es vēl tagad esat bērns, kur jums ir tas kalns mīļākais, kur jūs pavadat laiku ziemā. Un pagaidām tas arī viss, tad tiekamies kādā nākamajā video.